Armands jau 17 gadus dienē Nacionālajos bruņotajos spēkos. Pēdējās divas nedēļas spītējot sniegam un salam, viņš pavadījis Ādaržu poligonā, piedaloties militārajās mācībās Winterschild jeb ziemas vairogs. Es esmu rotas virsaržants un atbildīgs par rotas morālo stāvokli, kārtību, un lai arī instruktori pilnvērtīgi darītu savu darbu rotā. 17 gadu pieredzē un šāda apstākļa man nepārsteidz. Karavīri stāsta, pareizs apģērbs un fiziskā sagatavotība un mācības bez problēmām var notikt arī šādos ziemīgos, pat mitros laika apstākļos. Ir labi, lietu neķer, vēju neķer, kas varbūt karavīram labāk savu sesi un var skriet tālāk. Divu nedēļu laikā mācībās piedalījās 600 karavīru. Šīs mācības ir īpašas ar to, ka tās ir kombinēto ieroču šķiru mācības. Tas nozīmē, ka šeit tiek integrēti tādi elementi, kā piemēram kaujas inženieri, dažāda līmeņa artilērija, raķešu artilērija, haimārs, kā arī vairāku līmeņu izlūkošanas elementi, un, protams, kā kainieki, mehanizētie kainieki un tanki vienu vietu. Mācību uzdevumi ir arī pilnveidot prasmes šķēršļu un mīnu lauku pārvarēšanā, cietušo evakuēšanā, veikt aizsardzības manevrus, kā arī koordinēt netiešās uguns un tuvā gaisa atbalstu. Šādas mācības notiek katru gadu, bet šogad tajās bijis arī kāds jaunums. Atšķirās noteikti ar to, ka pie mums rindās, mūsu rindās ir valsts aizsardzības dienesta karavīri, un tas ir jaunums gan mums, gan viņiem. Visus kopā saliekot, mēs spējam izpildīt uzdevumu. Pirmais iespējas ir pozitīvs, ir redzama dzirkstele acīs, vēlme integrēties jau esošajā kaujas vienībā. Un, protams, kā arī esošajiem karavīriem, tas ir izaicinājums nenolaist latiņu. Šodien mums bija kontakta laušana, reakcijas pretinieku uguni, gan ar vada karavīriem, gan ar valsts aizsardzības dienesta karavīriem. Ļoti labi sanācis. Mācībās piedalījās nevien Nacionālo bruņoto spēku karavīri, bet arī NATO paplašinātās klātbūtnes Latvijā kaujas grupas un Amerikas Savienoto valstu kareivji. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.